Re, viss ēters ir te! Šobrīd mēs runāsim par mūziku. Mūziku, kas nāk no jauna. Un burtiski pirms pāris dienām ar jaunu dziesmu 100 km stundā Latvijas popmūzikā ar sevi pieteikusi dziedātāja Paula Dundere. Skaņdarbs, kurš esot, tā teikt, dzīmis zvaigznāja dziesmu rakstīšanas nometne. Ko lai ar Paulu un arī viņas daļu varat labāk iepazītos. Viņi esam šorīt aicināti šeit pie mums. Labrīt! Es ceru, ka ne ar 100 km stundā iebrauzāties šeit Latvijas televīzijā, ne? Ne, bija pa mierīgo, bija visās robežās, jā. Tas labi. Es tieši iedomājos, 100 km stundā tas ļoti ierobežoja kā to iespēju. Tas it kā par vasaras vakariem, es saprotu, tā dziesma un tā doma ir, bet tas ir tikai maģistrālie ceļi. Tiešām tikai vakars, jā. Tiešām tikai vasara, jo ziemā jau 90 km stundā nebūtu bijis demokratiskāks nosaukums. Jā. Nē, kaut kā gribējis vairāk to vasaras sajūtu iedziesmā ielikt iekšā un to vēju logā, un kad pūš vējš un saula ārā, tā jau riet un skan mūzika mašīnā, un tu esi savās domās paliel, un tā bija tāda sajūtiņa, kas tajā dziesmā bija iekšā. Jā. Kā ir ar dzīves straujumu, vai tu tādas paralēles arī var vīt pašai, vai tāda dzīves temps arī ļoti patīk tā? Nu jā, protams, zin kā, tagad jau ir tie 20 plus gadi, tagad ir tā sevis meklēšana lielā. Kad meklē tos visās dažādas ceļus, ir tie ceļi, kas vada 50 km, un drīkst tikai braukt tādu, kur tikai 30 km, tur, kur ir guļošie policisti. Un jā, zin, ka jāatrod īstais ceļš, bet kurš var zināt, kurš tas ir. Un tik daudz izvēles, tāpēc arī pašā videoklipā dziesmā ir trīs tēli. Mēģinu saprast, kurš, kas, kāpēc. Un tas drons tie videoklipā šai dziesmē arī apzīmē to ātrumu. To. Jā, tu tā saspēli ar dronu tāda visai smalka. Es skatos, ka... un trīs tēli, visas trīs Paulas, jā? Jā. Bet dažādas, jā. Ko, Paula, bet ir jau arī zinām pieredze tomēr ar mūziku, arī ar dalību dažādos konkursos. Un tas iezīmē tādu diezgan mērķtiecīgu ceļu ar ambīcijām, diezgan nopietnām uz mūziku. Nu jā, tas ir man, tā ir mana sirds lieta jau kopš agras bērnības, man mamma mūzikas skolotā, tādēļ tas bija tajā iekšā jau no bērna kājas mūzikā, bet nu tā, pirms kādiem 5 gadiem tikai sāku tās savas dziesmas rakstīt un izdot, jo tas ir tāds bailīgs process savā ziņā. Bet, kādā ziņā bailīgs? Tāpēc, ka tu izliec nedaudz vairāk nekā to fasādu, kas tu esi kaut kur tālāk publiskā klābūtnē, cilvēkiem reāli, jo tas dziesmas tu ieliec savu sirsniņu nedaudz iekšā, tāpēc arī ir tā bailīgāk. Jā. Paklāsimies, kā tad sirsniņa skan? Simtu, vai es esmu viena no simts šajā zemes malā, viena pati gaidota, beidz periodu 100 gadu vietu līpā, vai es jau esmu ceļā galā? Tu domāji pārā. Bet pilsēta mani sauc, klusi pazūdu neona līnijās. 100 km/h, ceļi vētumšās vietās. Es mēģinu un mēģinu tā saskaitīt. 100 km/h, beidzot satikt sevi. Lielā tālumā... 100 km/h, Paula Dundere, un pirmais klips, es saprotu, arī pirmā pieredze kaut ko tādu darīt, filmēties tā centrāli. Tāda apjomā noteikti, jā, mums bija vesela komanda, tiešām ļoti daudz cilvēku, tāds apjomīgs nopietns projekts, arī horeogrāfija, viss bija tiešām milzīgs. Pusgada darbs patiesībā tas viss bija, jā, un tiešām ir milzīgs prieks, kas beidzot ir pieejams visiem. Jo, zin kā, visu laiku sēdējām apītē un bija tāds jau, kad nāks ārā šī dziesma? Bet šis ir pavērsiena punkts. Mēs tagad redzēsim tev vairāk un vairāk un dzirdēsim vairāk. Kāds ir tagad tas tuvākais, varbūt, plānojums šim gadam? Sāksim ar to. Nē, noteikti. Tas plāns ir tāds, jā, izlaist vēl pāris singlus, noteikti aktīvi strādāt, uzstāties koncertos. Un vienkārši neapstāties, jo zini, ka kaut kas jau ir jādara. Ko tad ar 100 km/h pretī panākumiem? Paldies par sarunu šodien. Jā, paldies. Un lai degvielas pietiek un lai tā dārdzība netraucē, ja, 100 km/h, tur patēriņš visai liels tomēr. 90 būtu ekonomiskāk, bet es saprotu, emocijām vajag arī šo šunku. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies, Dundere šeit pie mums arī.